Man ļoti patīk brīvības piemineklis. Jā, pašā Rīgas centrā mums ir šis skaistais, burvīgais brīvības piemineklis. Esat redzējuši, bērni? Jā! Nu, bet protams. Bet, zini, jūs esat ievērojuši, ka tur vienmēr kāds to piemineklis sargā? Tur vienmēr goda sardze. Esat redzējuši vīriešus, kas tur stāv, jā, karavīrus. Viņiem ir ļoti svarīgs uzdevums. Un mēs kopā iesim apsīties, kāds ir viņu stāsts. Pašā Rīgas centrā lepni slejas brīvības piemineklis. To atklāja 1935. Gadā, kad Latvijas valsts bija vēl tikai nesen dibināta, proti vien 17 gadus jauna. Piemineklī attēloti dažādi mūsu valsts vēstures notikumi un vērtības, ar kurām mēs lepojamies. Aiz šīm durvīm atrodas goda zāle, taču ikdienā tā ir slēgta. Centrā ir galds ar lielu, biezu grāmatu. Tajā var parakstīties cilvēki, kuri īpašos gadījumos ir uzņemti pieminekļa goda zālē. Kad brīvības pieminekļa apmeklē citu valstu vadītāji, viņi parasti atstāja ziedus ar savas valsts simboliku. Neviena no šādām lentēm netiek mesta ārā. Tās izmazgā, izgludina un glabā brīvības pieminekļa iekšpusē. Pieminekļa garenajā daļā jeb obeliskā ir šauras trepes, pa kurām iespējams uzkāpt līdz pat pašam brīvības tēlam. Caur mazajiem aizrestotajiem lodziņiem redzams Basteikalns un opera. Ik viens noteikti ir redzējis nekustīgos vīrus brīvības pieminekļa priekšā. Tie ir karavīri no Nacionālo bruņoto spēku štāba bataljona goda sardzes rotas. Šajā rotā dien īpaši atlasīti un disciplinēti karavīri. Miera laikā viņu uzdevums ir ne tikai stāvēt sardzē pie brīvības pieminekļa, bet arī piedalīties citās Latvijas valstī svarīgās ceremonijās, piemēram, sagaida un pavada citu valstu augstākās amatpersonas, tai skaitā karaļus un karalienes. Sarežģītākiem vārdiem sakot, viņu uzdevums ir reprezentēt Latvijas valsti un armiju. Taču situācijā, ja valstī būtu izsludināts karastāvoklis, goda sardzes rotas karavīri pildītu citus uzdevumus, kuriem viņi īpaši trenējas. Izpildot militāros rituālus, karavīriem jākustas sinhroni, jeb pilnīgi vienādi. Lai puišiem būtu vieglāk trenēties, mācības notiek speciāli izveidotos treniņu laukumos. Šobrīd jūs varat redzēt, kā karavīri trenējas norīkojumam pie brīvības pieminekļa. Tā kā katrai ceremonijai un rituālam ir atšķirīgi noteikumi, tos visus jāapgūst un tikai tad karavīrs var kļūt par goda sargu. Goda sardze pie brīvības pieminekļa stāv katru dienu no 10:00 rītā līdz 4:00 vakarā. Taču nelabvēlīgos laikapstākļos un īpaši karstās dienās norīkojums pie pieminekļa tiek atcelts. Brīvības pieminekļa goda sardzē vienmēr stāv divi karavīri. Viens pāris stāv vienu stundu. Pēc stundas viņu nomaina divi nākamie goda sargi. Sardzes maiņu komandē virsnieks. Kad sardze ir nomainīta, virsnieks ar karavīriem soļo prom, lai pēcāk atgrieztos un atkal pārņemtu sardzes posteni. Atrodoties norīkojumā pie brīvības pieminekļa, sardze nedrīkst sarunāties ne savā starpā, ne ar garām gājējiem. Goda sardzes karavīrus drīkst fotografēt, pieiet klāt vai vienkārši pavērot no malas, taču viņus nedrīkst aiztikt un traucēt pildīt norīkojumu. Bieži cilvēki mēģina goda sargus sasmīdināt, bet karavīri tiek speciāli sagatavoti, kā rīkoties šādās situācijās. Goda sargi, līdzīgi kā citās valstīs, tiek norīkoti
redzēti tikai ļoti nozīmīgās vietās un notikumos, kuriem jāizrāda īpaša cieņa.